Valsts policijas priekšnieks ierosinājis dienesta izmeklēšanu. Tas mērķis noskaidrot, vai policisti ir darījuši visu iespējamo, lai aizsargātu Jēkabpils pusē nodurto sievieti. Jau trešo dienu policija meklē Leonu Rusiņu, kurš līdz nāvei sadūra savu bijušo dzīvesbiedri un sava bērna māti. Policija šodien atklāja arī to, ka viņš bijis nenotverams vienpatis, kurš dzīvojis savā auto. Pēc slepkavības mašīna atrasta pie meža masīva un tiek pārmeklēta arī Aiviekstes upe. Leons Rusiņš policijai bija labi zināms. Pret viņu bija uzsākti 19 krimināli procesi, 18 no tiem par nolēmuma nepildīšanu aizsardzībai pret vardarbību. Viņš terorizēja gan bijušo dzīvesbiedri, gan viņas kolēģis. Viņam nebija draugu un dzīvesvietas. Persona ir sodīta arī par dzīvesvietas nedeklarēšanu. Viņš bija konfliktā ar būtībā ar visiem tuviniekiem. Izvairījās no kontaktiem, viņam nebija nekādu draugu īpašu, bija vienpatns, pat nakšņoja mašīnā. Policijas priekšnieks ierosinājis pārbaudi par to, vai inspektori darīja visu iespējamo, lai pasargātu sievieti. Viņu Rusiņš nogalināja mātes un abu kopīgā bērna acu priekšā. Vēlos pamatā tomēr noraidīt pārmetumus policijai. Mēs neesam sistēmiski šobrīd vien vainojami. Man ir ārkārtīgi arī žēl šīs ģimenes, šī te bērniņa sāp sirds par šo visu situāciju, par līdzīgām situācijām, kas Latvijā notiek saistībā ar vardarbību ģimenēs. Ka būtu nereaģējis vai nebūtu centušies meklēt un ir virkni veikti pasākumi. Protams, ka vienmēr var teikt, varēja izdarīt labāk, varēja novērst un noteikti, ka varēja novērst. Atrasta Rusiņa mašīna. Mēs atradām mašīnā vairākas telefons, entos desmitus šīs te priekšakmaksas mobīlos sakaru kartes. Jā, tātad viņš visu laiku tādā veidā pārvietojās un droši vien tādas būtībā ir vērojams arī šīs te psihiskās novirzes, jā, tātad maniekāli kaut kādu vajāšanu cilvēku. Rusiņu meklē arī kinologi un tiek pārbaudīta Aiviekstes upe. Aija Kīnci, Ivora Žepickis, Latvijas televīzija.